Ķēngurēni. Rendez-vous tous à School Island. On vous attend sur l'île du bonheur. Tous les kangourous, tous les petits fous font la fête avec les professeurs. Rendez-vous tous à School Island. On vous attend pour chanter en chœur. Tous les kangourous juniors, tous les petits fous, ils vous attendent, c'est l'heure. Mainītās lomas. Atklāti sakot, savas mašīnas viņi varēja novietot citur. Ej, tie ir skolēni vecāki, viņi dara, ko grib. Labi, ka tas notiek tikai reizi gadā. Slaisti! Dīgdieņu bars! Mazie sliņķi, tā mēs radām lielu nekārtību. Liekas, esam sapnī. Nesteigsimies, mazliet mieru. Kā redzams, jūsu bērnu atzīmes konstanti uzlabojas. Ja vien, protams, man liekas, ka viņiem ir par maz mājas darbu. Viņi par maz nodarbojas ar matemātiku. Viņiem būtu vairāk jāmācās misija zemes vēsture. Tā ir mūsu civilizācijas šūpulis, bet tā ka... Mieru, dārgie vecākie, es jums apgalvoju, ka jūsu bērni... Tas ir blefs. Valter, mūsu bērni pietiekoši nemācās. Napa un Didi ir šeit un pārstāv skolēnus. Uzklausīsim viņus. Jūs nevarat iedomāties, stundas sākas 8:30 un beidzas 4:30. Tad ejam vingrot. Pēc tam klasē pildīt mājas darbus. Šī čīkstēšana nav graša vērta. Viegli teikt, ka mēs neko nedarām. Būt vecākiem nav grūti caurām dienām neko nedarīt Danger Cityjā un Paradislendā. Tā nu gan ir nekaunība. Klasomā! Dažkārt jāpadzīvo otrā dzīvē, lai labāk saprastu. Il faut parfois vivre la vie de l'autre. Dažas dienas vecāki varētu būt bērnu vietā. Un mēs dotos uz pilsētu tāpat, kā viņi neko nedarītu. Nezinu, vai tā ir laba doma. Izcili no saspringuma pat uz plaiksnī gaisma. Pedagoģiski šis eksperiments būs ļoti aizraujošs. Tūlīt pat sameklēsim uzņēmumus, kur viņi varētu strādāt. Ķēngurēni, mēs visi dodamies uz Danger Cityju, lai dzīvotu kā pieaugšie. Mēs būsim pārdevēji rotaļlietu veikalā. Jā! Es mazliet atkārtošu matemātiku. Kad bija mazs, es vienmēr biju labākais. Es viņus pārspējuši franču valodām. Bērni, jūs gaida pilsētā, jūs dosieties ceļā ar prezidenta lidmašīnu. Kā vienojamies, būdams novērotājs, es pieskatīšu bērnus. Uz redzēšanos! Uz drīzu redzēšanos. Labi, bērni, ierindā pa 2 tūlīt sāksies stundas. Kurš var pateikt, kā sauc šo leņķi? Es, kungs. Tas ir lielisks leņķis. Redzēsim. Es to zināju, taisns leņķis. It nemaz. Taisns leņķis ir 90 grādu, tas nav sarežģīti. Atveriet grāmatas 48. lapas pusē. Mēs pilnībā atkārtosim stundu un izņemiet savus lineālus un transportierus. Kas tas ir? Transportieris.
m'indiquer où se trouve Street Fighter 7? Vai varat man parādīt, kur atrodas Street Fighter 7 Omegas konsolē? Es nezinu. Vai neredzat, ka nav īstais brīdis? Kas tā par atbildi pircējam? Nekavējoties pārtrauciet šo spēli. Jūs abi ejiet uz noliktavu un to sakārtojiet, tur viss ir sajaukts. Šīs dāvanas jānogādā pilsētā ātri, tur ir norādītas adreses. Iespējams, nebūs tik garlaicīgi, kā likās. Dažkārt šķietamība ir maldinoša. Divus steks. Divus steks, mekus, 4 vaniļas upeņu piena kokteļus. Divpadsmit karstmaizes gabalu tortes. Neklieciet, es neesmu kurls. Kusties uz priekšu, apmeklētāji gaida. Cik tekus mekus? Kļūt pieaugušam nav tik vienkārši. Cecila ēd kūku. Kas var man pateikt, kur atrodas T un P? Kas? Neko nevar saprast. T un P. Tiešais papildinātājs, tas nemaz nav sarežģīti. Es zinu, kundze, es zinu. Špikotājs, kundze, viņš norakstā. Baltazar, 1 stundu paliksi pēc stundām. Tu esi pie direktora. Tas nebija es. 2 stundas pēc stundām, Eli. Starbrīdis. Ejam, bērni. Es gribēju teikt vecāki. Jā, mierīgāk. Man visu dienu bija jāskaidro cilvēkiem. Un viss jākārto. Man jācep desiņas. Un mani lāmāja apmeklētāji. Lapo, tā bija tava stulbā ideja. Vecāku dzīve ir nogurdinoša. Ko? Tu smejies, vai? Tā bija tava idiotiskā ideja. It nemaz. Es nevaru iemigt. Beidziet krākt! Jums ir paveicies, ka neatrodamies manā valstī. Es liktu jūs ieslodzīt. Kāds kauns mani pamodināt nakts vidū! Kur ir Baltazars? Es viņu dzirdu. Jā, dzirdu. Nē, tāpēc, ka man nebija laika pabeigt manu ģeogrāfijas uzdevumu, tātad man vajadzētu galējo ziemeļu zemļu demogrāfiju. Viņš špiko. Lieliski. Viņš liek diktēt savu ģeogrāfijas uzdevumu pa telefonu. Kas ir pie aparāta? Tas esmu es, Didi kungs. Telefons ir konfiscēts. Pārtrauciet, vai arī visi tiksiet svētdien atstāti pēc stundām. Un neizskatās, ka viņiem salas skolā klātos jauki, domāju, ka viņi nav gatavi to atsākt. Ko tas nozīmē? Jūs zināt, ka pārdevēji nedrīkst spēlēties. Noliktava joprojām ir nekārtībā. Jūs esat kļūdījušies piegādēs, viss jādara no jaunā. Par laimi šovakar tas beigsies. Strādāt rotaļlietu veikalā ir briesmīgi. Cheeseburgeri, apelsīnu solo. Aiziet. Promier! Sviestmaizi ar desu. Izrādās, ka darbs var būt arī interesants. Žēl, ka tas šovakar beidzas.
Par spīti visam esmu apmierināts, ka atgriezīsimies salas skolā. Cik aizraujošs eksperiments. Man liekas, ka to vajadzētu atkārtot katru mēnesi. Nožēlojami. Mēs esam pārāk aizņemti. Mēs neesam brīvi. Pasūtam. Tātad piekrītat, ka jūsu bērni strādā pietiekoši? Jā, lieliski. Ļoti labi. Tāpat turpiniet. Un kā gāja jums, bērni? Tas bija briesmīgi, šausmīgi, pretīgi. Ķēngurēni, vai jums patiktu vēlreiz pamēģināt eksperimentu? Mēs iespējams esam nedaudz par jaunu, bet bija labi. Kad būs pienācis īstais brīdis, mēs labprāt to darīsim. Un tā, Django kungs, ko jūs kā novērotājs domājat par šo pedagoģisko eksperimentu? Pirms kādu nosodīt, ikreiz ir noderīgi pabūt viņa vietā, bet lai bērniem ir bērnu dzīve un vecākiem vecāku dzīve, tas man šķiet vistaisnīgāk. Bet mani mazie ķēngurēni uzvedās kā īsti šefpavāri. Filmu demonstrēšanai sagatavojusi Latvijas televīzija. Tulkojusi Sarmīta Maģule, lasīja Ārijas Tūrniece.